Re, viss ēters ir te! Tūkstošiem svecīšu liesmu un daudz emociju. Arī milzīga pateicība par to, ka Latvijā nav kara. Tādas emocijas šajā stundā valda Daugavmalā 11. novembra Krasmalā pie svecīšu sienas. Simtiem cilvēku arī atsaukušies aicinājumam ziedot sveces ierakumu sveču pagatavošanai Ukrainas frontē. Par visu plašāk mana kolēģa Aika Ince. Daudzi šeit pie svecīšu sienas satiktie cilvēki saka, ka šogad īpaši novērtē to, ka Latvija ir brīva un neatkarīga valsts. Un svecīti varoņu dienā liek arī par Ukrainu. Kaut kā šogad īpaši spēcīgi šo sajūtu izjūtam, ka ir jānāk šeit un ir jāņem bērni līdzi uz šeit. Manuprāt, vispār tie Latvijas svēti vistiešākajā nozīmē. Svarīgi šajos laikos ir... Kad vēl nesvarīgāk, protams. Ko jūs mācat bērniem? Ko mēs mācām bērniem? Mīlēt savu zemi. Būt, kā saka, kopā un mācīties visu tās vērtības, kas te ir. Krievija vienmēr ir uzbrukus vājākiem kaimiņiem. Un NATO, nevienai NATO valstī viņi neuzbruks. Ko jūs novēlat Ukrainai? Lai viņi uzvar, kā... Jā, lai viņi izdzīvo un uzvar. Mēs visi esam ar viņiem. Jā, zinu, kāpēc mēs esam brīva valsts, un it īpaši šobrīd tas ir ļoti svarīgi novērtēt. Latvijai kādreiz uzbruka Vācija, un Latvijai bija mazāka armija, bet viņai bija spēks, un viņa uzvarēja. Tās dosies pie mums uz biedrību tavi draugi Ventspils ielā. Sveces tiks sašķirotas, atšķirotas. Rekur, te mums ir gan plasmas iepakojumiņos, gan vienkārši iepakojumiņos ir arī lietotas. Tad mēs viņus sašķirosim, izkausēsim, liesim iekšā ierakumu svecēs, kurus mēs paši uz vietas arī taisam. Un tad tālāk jau mēs tās vedīsim uz Ukrainu. Es domāju, ka tas ir vairāk nekā svarīgi tas, ko mēs varam izdarīt. Tas vēl ir tik. Ko jūs novēlat Ukrainai? Nu, ātrāk uzvar par ļaunumu. Un mieru pēc tam, un ātru atjaunošanos. Brīvību, lai seko mums. Lai uzvar patiesība, brīvība, taisnība. Aika Ince, Olofs Peršvits, Latvijas televīzija.